Dāvanas no sirds pēc O. Henrija stāsta motīviem. Bija augsts Ziemassvētku laiks. Pilsētas ielas bija izgaismotas, skatlogos mirdzēja rotaļlietas un dārgas mantas, bet Džima un Dellas dzīvoklī valdīja klusums un trūkums. Viņiem nebija ne eglītes, ne bagātīgi klāta galda, tikai vienkārša zupa un vecs galds, pie kura viņi vakaros sēdēja un sapņoja par labākiem laikiem. Ziemassvētku priekšvakarā naudas gandrīz nebija. Viņi dzīvoja mazā lētā dzīvoklī, un algas tikko pietika pārtikai un īrei. Tomēr viņi mīlēja viens otru ļoti stipri, un šī mīlestība bija vienīgais, kas viņus patiešām darīja bagātus. Della visu gadu centās iekrāt mazliet naudas Ziemassvētku dāvanai Džimam. Viņa nepirka sev saldumus, gāja kājām, lai netērētu naudu tramvajam, un dažreiz pat šuva pati sev drēbes, lai nebūtu jāpērk jaunas. Taču katru reizi, kad viņai izdevās kaut ko atlikt, parādījās negaidīti izdevumi. Kad līdz svētkiem bija atlikusi tikai viena diena, viņa saskaitīja savas monētas un saprata, ka ir sakrājusi tikai dažus niecīgus centus. Par tādu summu nebija iespējams nopirkt neko skaistu. Viņas lielākais lepnums bija garie, biezie mati, kas krita līdz ceļiem kā zelta straume. Džima lielākais lepnums bija viņa vienīgais dārgums – sudraba kabatas pulkstenis, kas reiz piederējis viņa tēvam un vectēvam. Abi šie dārgumi viņiem bija dārgi, bet vēl dārgāks bija otrs cilvēks. Dažreiz viņi jokojot sacīja, ka ja viss pazustu un paliktu tikai mīlestība, viņi tāpat būtu laimīgi. Della pieņēma grūtu lēmumu. Viņa aizgāja uz frizētavu, kur logā bija uzraksts, ka tur pērk sieviešu matus. Trīcošā balsī viņa pajautāja, cik par viņas matiem samaksās. Saņemot naudu, Della juta gan skumjas par zaudēto skaistumu, gan prieku, ka beidzot varēs nopirkt dāvanu Džimam. Viņa ilgi meklēja pa veikaliem, līdz atrada ideālu dāvanu – elegantu ķēdīti Džima pulkstenim. Tā bija vienkārša, bet skaista, un Della bija pārliecināta, ka Džims par šo ķēdīti būs patiesi laimīgs. Viņa samaksāja visu naudu un atgriezās mājās ar īsiem cirtainiem matiem un nelielu dāvanu kastīti rokās. Pa ceļam viņa domāja, vai Džims viņu mīlēs tādu, kāda viņa tagad izskatās. Vakarā, kad Džims atgriezās, viņš apstulba ieraudzīdams Dellu ar nogrieztajiem matiem. Viņas prāt viņš izskatījās pārbijies, bet ne tāpēc, ka viņa vairs nebūtu skaista. Viņš vienkārši saprata, cik daudz Della ir upurējusi viņa dēļ. Pēc brīža Džims klusēdams pasniedza viņai savu dāvanu. Atverot iepakojumu, Della ieraudzīja skaistas matu rotas viņas garajām cirtām. Dārgas sprādzes, kuras viņa tik ilgi bija apbrīnojusi skatlogā. Della sāka smieties un raudāt vienlaikus. Tad viņa parādīja Džimam ķēdīti pulkstenim. Džims pasmaidīja un lēni apsēdās. Viņš atzinās, ka bija pārdevis savu pulksteni, lai nopirktu Dellai šīs sprādzes. Tātad viņš vairs nevarēja izmantot ķēdīti,
bet viņa sprādzes. Brīdi abi klusēja, tad sāk smieties par šo dīvaino situāciju. Viņu dāvanas bija kļuvušas bezjēdzīgas, bet šis upuris parādīja, cik ļoti viņi viens otru mīl. Viņi saprata, ka īstā bagātība nav skaistās lietas, bet gatavība atteikties no tām otra labā. Viņa mazais dzīvoklis joprojām bija nabadzīgs, bet tajā valdīja siltums un pateicība. Dāvanas no sirds pēc O. Henrija stāsta motīviem. Bija augsts Ziemassvētku laiks. Pilsētas ielas bija izgaismotas, skatlogos mirdzēja rotaļlietas un dārgas mantas, bet Džima un Dellas dzīvoklī valdīja klusums un trūkums. Viņiem nebija ne eglītes, ne bagātīgi klāta galda, tikai vienkārša zupa un vecs galds, pie kura viņi vakaros sēdēja un sapņoja par labākiem laikiem. Ziemassvētku priekšvakarā naudas gandrīz nebija. Viņi dzīvoja mazā, lētā dzīvoklī, un algas tikko pietika pārtikai un īrei. Tomēr viņi mīlēja viens otru ļoti stipri, un šī mīlestība bija vienīgais, kas viņus patiešām darīja bagātus. Della visu gadu centās iekrāt mazliet naudas Ziemassvētku dāvanai Džimam. Viņa nepirka sev saldumus, gāja kājām, lai netērētu naudu tramvajam, un dažreiz pat šuva pati sev drēbes, lai nebūtu jāpērk jaunas. Taču katru reizi, kad viņai izdevās kaut ko atlikt, parādījās negaidīti izdevumi. Kad līdz svētkiem bija atlikusi tikai viena diena, viņa saskaitīja savas monētas un saprata, ka ir sakrājusi tikai dažus niecīgus centus. Par tādu summu nebija iespējams nopirkt neko skaistu. Viņas lielākais lepnums bija garie, biezie mati, kas krita līdz ceļiem kā zelta straume. Džima lielākais lepnums bija viņa vienīgais dārgums – sudraba kabatas pulkstenis, kas reiz piederējis viņa tēvam un vectēvam. Abi šie dārgumi viņiem bija dārgi, bet vēl dārgāks bija otrs cilvēks. Dažreiz viņi jokojot sacīja, ka ja viss pazustu un paliktu tikai mīlestība, viņi tāpat būtu laimīgi. Della pieņēma grūtu lēmumu. Viņa aizgāja uz frizētavu, kur logā bija uzraksts, ka tur pērk sieviešu matus. Trīcošā balsī viņa pajautāja, cik par viņas matiem samaksās. Saņemot naudu, Della juta gan skumjas par zaudēto skaistumu, gan prieku, ka beidzot varēs nopirkt dāvanu Džimam. Viņa ilgi meklēja pa veikaliem, līdz atrada ideālu dāvanu – elegantu ķēdīti Džima pulkstenim. Tā bija vienkārša, bet skaista, un Della bija pārliecināta, ka Džims par šo ķēdīti būs patiesi laimīgs. Viņa samaksāja visu naudu un atgriezās mājās ar īsiem cirtainiem matiem un nelielu dāvanu kastīti rokās. Pa ceļam viņa domāja, vai Džims viņu mīlēs tādu, kāda viņa tagad izskatās. Vakarā, kad Džims atgriezās, viņš apstulba ieraudzīdams Dellu ar nogrieztajiem matiem. Viņas prāt viņš izskatījās pārbijies, bet ne tāpēc, ka viņa vairs nebūtu skaista. Viņš vienkārši saprata, cik daudz Della ir upurējusi viņa dēļ.
Pēc brīža Džims klusēdams pasniedz viņai savu dāvanu. Atverot iepakojumu, Della ieraudzīja skaistas matu rotas viņas garajām cirtām, dārgas sprādzes, kuras viņa tik ilgi bija apbrīnojusi skatlogā. Della sāka smieties un raudāt vienlaikus. Tad viņa parādīja Džimam ķēdīti pulkstenim. Džims pasmaidīja un lēni apsēdās. Viņš atzinās, ka bija pārdevis savu pulksteni, lai nopirktu Dellai šīs sprādzes. Tātad viņš vairs nevarēja izmantot ķēdīti, bet viņa sprādzes. Brīdi abi klusēja, tad sāka smieties par šo dīvaino situāciju. Viņu dāvanas bija kļuvušas bezjēdzīgas, bet šis upuris parādīja, cik ļoti viņi viens otru mīl. Viņi saprata, ka īstā bagātība nav skaistās lietas, bet gatavība atteikties no tām otra labā. Viņa mazais dzīvoklis joprojām bija nabadzīgs, bet tajā valdīja siltums un pateicība.